Re! Viss ēters ir te! Var gadīties dažādi. Varbūt simtgadi sagaidīsim kādā būvlaukumā. Tā pirms aptuveni gada pajokoja Dailes teātra direktors. Tomēr nesolītie energoefektivitātes paaugstināšanas un siltināšanas darbi, ne arī skvēra labiekārtošana nav sākusies. Teātrī saka, lieta pat bijusi mazliet pieklususi. Vairāk satraucošāk un bažas lielākas ir par priekšlaukumu. Ātrākais, kad darbi varētu uzsākties, ir vasaras sākums, bet kā mēs zinām, 20. Gada novembrī ir teātra simtsgade, un šeit var vienīgais cerēt šobrīd, ka šos darbus, ja viņi tiek veikti vairākās kārtās, lai tomēr šie priekšlaukumi paši, varbūt apieju šie darbi, varētu būt kā prioritāte. Kurā no tām? Šitā ir otrā kārta. Pirmā kārta ir tālākā daļa, nu, teiksim, līdz ar to apjomu. Pērn martā teātra teritorijas labiekārtojuma metu konkursā uzvarēja biroja Made arhitekti piedāvājums. Decembra beigās arhitekti noslēguši trīspusēju līgumu ar Rīgas domas īpašuma departamentu un valsts nekustamajiem īpašumiem, un pat laban rit projektēšana. Projektēšanas darbi pēc grafika beidzas septembrī. Kad būs pirmās kārtas noslēgšanas, ļoti grūti prognozēt. Bet tas, ka projekts ir aizkavējies, tas nav nemaz slikti, jo daudz lietas, kas ir noskaidrojušās. Mēs esam ar labiem kokiem esam izpētījuši visu koku stāvokli, ir apsakot teritoriju, ir saprasts arī visādas tehniskās nianses, un esam izpētījuši visu Dailes teātra projektu arhīvu, milzīgus skapjus pilns ar asējumiem. Skvērs pie Dailes teātra izveidots 1976. Gadā, un vizuālās izmaiņas, kas sakritušas ar pārmaiņām arī teātra iekšienē, bija iecerēta kā dāvana teātrim simtgadē. Drīzumā iepirkumā meklējis būvnieku skvēra labiekārtošanai sola valsts nekustamie īpašumi. Uzņēmums pērn piesaistījis 1,7 miljonus eiro teātra ēkas energoefektivitātes darbiem, lai siltinātu ārsienas, mainītu durvis, logus, jumtu, pārbūvētu apkures sistēmu un nomainītu skatuves apgaismojumu. Nelielā aizsēšanās, principā, mums ir saistāts ar būvniecības iepirkumu, energoefektivitātes pasākumam. Septembrī mums noslēdzās iepirkums, un tā pretendente, kas ir uzvarējis piedāvātā līguma, tad pavisam nedaudz pārsniedz mums pieejamo finanses. Un rezultātā mēs līgumu noslēgt nevarējām, mēs meklējām šo trūkstošo daļu. Šobrīd viņi ir aptas, un šobrīd gaidām valdības lēmumu. Būvdarbus sākt plānots vasaras sākumā, un kā sola pasūtītājs, teātrim un tā apmeklētājiem tie netraucēšot. Tas ir diezgan unikāli, kad teātris turpina darboties, un jo, kā mēs, ja ir visi šie lielākie darbi bijuši, tad mēs esam redzējuši, ka teātris tā kā dodas no mājas ārā. Varbūt no otras puses tā ir garantija, kad šeit neuzsāks un nepametīs, kā ir. Jaunajā teatrī. Zane Brikmane, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.